Astoņas radošas personības, kuras vieno kopēja mīlestību uz fotogrāfiju. Kopš gada sākuma darbojas Madonas fotogrāfu biedrība Foto Madona, kura šā gada veikumu atspoguļojusi izstādē Madonas novada stop kadri. Arī profesionālā ziņā mēs esam ļoti atšķirīgi. Ir grāmatveži, ir maketētāji, fotožurnālisti un es pati strādāju turismu informāciju centrā tajā laikā un mums bija ārkārtīgi būtiski fotogrāfija kā komunikācijas un mākslas līdzekli pacelt drusciņu citā līmenī. Izstādē aplūkojums Andra Tkačenko, Ainas un Inetas Karavaičuku, Ainas Pidikas, Agra un Dāvja Veckalniņu, Santas Jaujinieces un Olitas Šleseres skatījums uz Madonas novadu. Tā cilvēkiem, ainavām un notikumiem. Kā norāda paši autori, fotogrāfijas atspoguļo Madonas novadu ne tikai kā teritoriālu vienību, bet arī kā garīgu un mentālu telpu, kurā subjektīvam redzējumam ir būtiska nozīme. Mūsu biedrības biedri ir bildējuši tas, kas viņiem šeit visapkārt, tas, kur viņi dzīvo, ir ainavas, ir cilvēki, ir kaut kādas izpausmes, kultūras notikumi, viss, tā ir tā dzīve, ko viņi redz sev apkārt. Reālā dzīve. Caur fotogrāfu objektīvu skatītāju raugās Madonas apkārtnē tik raksturīgas iezīmes, ka izstāde uzlūkojama kā daudzpusīgs ceļvedis pa sētām, takām, ielejām un debesīm. Kāds gudrs igauņu vīrs esmu teicis, ja gribi kaut ko jaunu redzēt, tad vajag pa vienu un to pašu maršrutu iet visu laiku, iet un iet. Un tad var pamanīt daudz ko jaunu. Un arborētums tur vienmēr viss kaut kas notiek. Mainās gaismas, krāsas, mainās augi, vienmēr ir ko redzēt. Šeit praktiski nav kaut kādu, varbūt dažās citās izstādēs sastopamo tematiku, kur ir kaut kas ļoti neitrāls atsvičināts, jeb vietai nepiesaistīts. Šeit ir savējie par savējiem. Savējie par savējiem, šis ir tas novads un tas ir galvenais. Izstāde ir nopietnas pieteikums biedrības nākotnes plāniem. Apvienības biedri cer, ka apvienojoties var paveikt daudz vairāk, piesaistīt līdzekļus vai pilnveidot fototehniku, īstenot sapni par studiju. Šajā izstādē mums ir izdevies piesaistīt arī no Madonas novada pašvaldības, pateicoties viņai, un tāpēc mums ir tik skaisti rāmi šajā izstādē. Un arī piedalījāmies citos projektos, un viens skaists projekts bija šovasar kopā ar lielmeistaru Valtu Kleinu. Lielākie un galvenie plāni tas ir turpināt iesākto un pilnveidoties un saredzēt kaut ko arvien jaunāku un varbūt izmantot arī kaut kādas arī tehniskās iespējas, kuras vēl varbūt nav apgūtas, ja nāk klāt. Tā kā tā fotogrāfs un fototehnika ir diezgan savienojamas lietas, kas ir jāizmanto. Izstāde šobrīd aplūkojama Madonas novadpētniecības un mākslas muzejā, pēc tam tā ceļos uz Cēsīm un Rīgu.